Re, viss ēters ir te! Valsts ieņēmumu dienesta vadītāja Ieva Jaunzeme ir aicinājusi valdību un Saeimu lemt par iespēju dienestam publiskot dīkstāves pabalstu izmaksu satiekumu iemeslus, tādējādi sniedzot pilnīgu informāciju par to, kāpēc atsevišķiem uzņēmumiem tiek atteikts dīkstāves pabalsts. Šo priekšlikumu atbalsta arī finanšu ministrs Jānis Reiers un par dīkstāves pabalstiem šorīt plašāk saruna ar valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektoru Ieva Jaunzeme. Labrīt! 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 Labrīt šajā rītā. Jau minējām jūsu aicinājumu iespējai valsts ieņēmumu dienestam publiskot dīkstāves pabalstu izmaksas atteikumu iemeslus. Iezīmējiet būtiskāko, ko šāda iespēja dotu? Jā, tātad jau gadu, kā esmu uzsākusi iniciatīvu, ka valsts ieņēmumu dienestam, līdzīgi kā citām valsts iestādēm, būtu tiesības informēt sabiedrību par pieņemto lēmumu izdošanas pamatu, un šobrīd tā ir tikai loģiska daļa no tā visa, ka, jo savādāk izveidojas situācija, ka mēs nevaram, tieši tas cilvēks, kurš vai uzņēmums, kurš nav saņēmis, viņš var teikt visu, ko vēlas, un, bet ieņēmuma dienas nevar atklāt patiesos apstākļus, kādēļ tāda situācija ir izveidojusies. Tā kā šāda atklātība, ja uzņēmums ir pretendējis uz valsts līdzekļiem, ir pilnīgi normāla. Jā, nu, šobrīd, piemēram, aktuālā informācija liecina, ka līdz vakardienas pēcpusdienai valsts ieņēmuma dienas dīkstāves pabalstus izmaksājis vairāk nekā 23 tūkstošiem darba ņēmēji, arī 1,5 tūkstošiem pašnodarbināto cilvēku, vairāk nekā 6,5 miljonu eiro apmērā šie pabalsti ir izmaksāti, bet kāds ir atteikumu skaits pat labāk? Jā, tātad šobrīd atteikumu skaits ir salīdzinoši liels, tie ir gan 40%, un galvenais iemesls 50% ir tas, ka uzņēmumi nav maksājuši pat 200 eiro mēnesī, bet tas nav uz darbinieku, vispār nav 200 eiro mēnesī pēdējā pusgada laikā. Un tas ir ļoti satraucošs cipars, jo līdz ar to mēs redzam arī ļoti zemus pabalstus. Tas nozīmē, ka mēs redzam šo ēnu ekonomikas daļu, kas līdz šim ir bijusi. Un no vienas puses, no otras puses tātad ir svarīgi saprast, ka šo nodokļu ieņēmumu lielāko daļu veido salīdzinoši mazi uzņēmumi, pārējie visi gan paši uzņēmumi, gan arī darbinieki izmanto gan izglītības, gan veselības, gan ceļu sistēmu, faktiski par viņu nemaksājot. Jūs minējāt tātad ļoti daudz uzņēmumi, kuri nu, pavisam niecīgas tādas iemaksas ir veikuši. Aplēses liecina, ka Latvijā ēnu ekonomika varētu būt ap 20%, OECD gan saka, ka pat ievērojami vairāk, pat 30%. Šī situācija, kas pat labam izgaismojas un informācija, kas ir jūsu rīcībā, kādu situāciju tā iezīmē? Tā iezīmē to, ka tas, ko ieņēma dienas, ir darījis līdz šim un darījis arī drīzāk pēc tam, nestoties uz pārmetumiem, ka ir pārāk represīvi, ir nepieciešami, jo tātad savādāk, kā es minēju iepriekš par to, kas, ko mēs varam atļauties, gan skolotāju algas, gan mediķu algas apmaksā ļoti nelielu daļu uzņēmumu. Pārējie saņem šos pakalpojumus neko nemaksājot, tai pašā laikā arī pieprasot ar vien, kā mēs dzirdam, ar vien vairāk un vairāk. Un īpaši, kā mēs redzam, tie uzņēmumi, kas ir maksājuši mazu, mēs nevaram atklāt to informāciju, kāda ir bijuši apstākļi, ir visskaļākie kliedzēji arī sociālajos tīklos. Mēs salīdzinoši maz dzirdam tos uzņēmumus, kuri tiešām ir maksājuši nodokļus pilnā apmērā un sastādu šo valsts ieņēmumu 90% daļu. Kādi konkrēti soļi darāmi, lai pārvarot krīzi atrisinātu tās problēmas, kas saistītas ar ēnu ekonomikas izskaušanu? Es gribētu teikt, ka viens no labākajiem soļiem, ko mēs šobrīd varētu spērt, ir tieši tas, ka mēs atzīstam, ka tāda situācija ir un ka tie cilvēki tomēr arī ir atbildīgi par savu izvēli. Tā ir skaitā izvēloties darba devēju un bieži pēdējo reizi bija teiksim, viens reizi vienā uzņēmumā, kur 50 darbinieki, kuriem bija aplūkšņa algas vienā mutē, stāstīja, ka viss ir labi un mums viss ir kārtībā.
Tikai pēc tam, kad nonāk līdz tai niecīgajai pabalstu izmaksai, tad ir valsts ir vainīga, kā jūs nepieskatījāt. Bet tad, kad mēs nonākam pie uzņēmumā, vienmēr ir visi vienā balsī un saka, viss ir labi, darba devējs ir labs un mēs esam apmierināti. Tā nedrīkst turpināties. Jā, nu viena situācija, protams, ir, kad darbinieki paši apzināti piekrīt, ir zinām arī gadījumi, kad pat prasa maksājiet labāk man aploksnē un vairāk, nekā mazāk, bet ar visiem nodokļiem domājums, nu, ka vismaz daļa cilvēku tagad varētu mainīt arī attieksmi šajā jautājumā, redzot, cik ļoti svarīgi ir maksāt nodokļus, lai pēc tam saņemtu atbalstu. Bet sakiet, vai bieži gadās arī tādi precedenti, ka darbinieki nemaz nezin, cik tad īsti par viņiem ir nomaksāts nodokļus, nenojauši, ka par viņiem nodokļi tiek maksāti pavisam niecīgā apmērā? Jāsaka, ka tas ir atkarīgs droši vien, kā mēs paši sevi novērtējam savus ienākumus. Ja darbinieks uzskata, ka šie 200 eiro, ko viņam oficiāli uz kontu pārskaita katru mēnesi, ir tas, ko viņš ir nopelnījis, tad jāsaka, tad mēs esam bezspēcīgi, ja mēs paliekam pie tā, ka uzņēmums viņš turpina uzskatīt, ka 200 eiro ir labi, un viņš uzskata, ka viņš nezina, tad kaut gan viņš zina, ka darba tirgu principā viņam mēneša ienākumi ir ap 1000. Tad es domāju, ka šajā gadījumā mums ir jāpārvērtē katram sava atbildība par, tai skaitā sava atbildība, kad mēs sakam jā un kad mēs sakam nē šādām darba attiecībām. Un jā, tad kā jau minējām sarunas sākumā, jūs aicinat pieņemt lēmumu, kas atļautu publiskot tos iemeslus, kāpēc dikstāvis pabalsts nepiešķir. Sakiet lūdzu, kāda ir attieksme no politiķiem šajā jautājumā? Jā, kā jūs arī minējāt, finanšu ministrs atbalsta, zinu, ka attīstībai par arī atbalsta, jo man arī uzreiz zvanīja Oikas kundze, kura jau šo iniciatīvu atbalsta jau no sākta gala. Man ir pamats uzskatīt, ievērot to, ka šāda norma jau ir iesniegta jau Saeimā arī uz trešo lasījumu nodokļos un nodevās. Man ir pamats domāt, ka politiķiem nevarētu būt iebildumi pret to, ka abas puses drīkst izteikties viena procesa ietvaros. Tas būtu tikai labi un taisnīgi, jo šobrīd vienai pusē, proti valsts ieņēmuma dienestam, nav nekādu tiesību paust savu viedokli. Ja mēs runājam par dikstāvas pabalstu, pabalstiem partijas saskaņa līderis deputāts Vjačeslavs Dombrovskis vakar rīta panorāmas sarunā pārmeta sliktu dikstāvas pabalstu izmaksas kontroli. Kā jūs atbildētu uz šo kritiku? Es gribētu teikt, ka kontrola tiešām ir nodrošināta laba, un es nevienu šajā gadījumā ir pietiekami, kā es arī teicu, mēs apmeklēsim katru, lai saprastu, kas notiek konkrētajos uzņēmumos. Daļa no uzņēmumiem tiešām ir pilnīgā dīkstāve, daļa ir daļējā dīkstāve, kas arī ir pieļaujams, ka uzņēmums pilnībā nav ciet. Un man jāsaka tā, 90% uzņēmumi ir godprātīgi un tiešām nav šur darba, arī tie, kuri ir deklarēti, kas ir dīkstāvē, viņi arī ir dīkstāvē un cik cilvēki nav, ir arī konstatēti pārkāpumi. Tādēļ, zinām, šajā gadījumā kontrolas pasākumi tiek veikti adekvāti tādā apmērā, lai tie, kuri ir maksājuši pirms tam nodokļus, lai neteiktu, ka mēs izdāļājam negodprātīgiem uzņēmējiem. Nu, jūs teiktā, mēs secinām, tad apmēram 10% gadījumu tiek konstatēts krāpšanās ar dikstāvas pabalstiem. Nē, tik liels tas procents nav. Es domāju, tad, kad mēs, jo kas, kā es varu minēt, teiksim, bija gadījums, ka mēs saņēmām čeku loterijā čeku no uzņēmuma, kurš ir dikstāvē. Jo šī analīze turpināsies arī pēc ārkārtas situācijas beigām, tad mēs arī redzēsim precīzi. Tādēļ šobrīd mēs klātienē redzam vienu, bet mēs redzēsim tos gadījumus, kad uzņēmumam būs turpinājis apgrozījums, kaut gan būs deklarēta darbinieka dīkstāve. Un tad mēs arī varēsim izdarīt secinājumus. Jā, un kāda situācija ir ar nodokļu nomaksas termiņu pagarinājumu piešķiršanu? Cik uzņēmumiem tāds piešķirts un cik atteikumi bijuši? Jāsaka tā, ka tieši attiecībā uz pagarinājumiem statistika, es tevrētu, no vienas puses viņa ir ļoti pozitīva, jo pie mums ir vērstušies 3,7 tūkstoši uzņēmumu, kopumā šī summa ir 56 miljoni. Ja mēs salīdzinām ar dīkstāvas pabalstiem, tieši šie pagarinājumi ir daudz populārāki, jo viņi liecina par uzņēmumu domāšanu ilgtermiņā. Atteikuma procents ir ļoti mazs, tas ir apmēram 1%. Jo šeit nāk tie uzņēmumi, kuri domā par rītdienu un domā par ilgtermiņu. Jo, kā jūs ziniet, tad šīs nodokļu brīvdienas ir piešķiramas, tai skaitā uz 3 gadiem,
Un tātad tas ir ilgtermiņa domāšanas modelis. Gan 23 miljoni ir tieši šie, kuriem ir uz 3 gadiem, un 22 miljoni ir pagarināti uz gadu, un pārējie ir īsākos termiņos. Un vēl es gribētu piebilst, ka nav jau arī apstājušās ieņēmuma dienas pamataktivitātes. Mēs esam izmaksājuši atmaksājuši summas par gadu ienākumu deklarācijām jau par 86 miljoniem. Tātad cilvēkiem ir atgriezusies viņa nauda, un mēs arī pievienotās vērtības nodokli atmaksājam 30 dienu laikā, un arī tur jau mēs tuvojamies 90 miljoniem. Tā kā mūsu pamataktivitātes ir tās, kuras mēs nodrošinam ikdienā un atgriežam lielas summas atpakaļ iedzīvotājiem. Jā, un vēl viens arī būtisks jautājums profesionālajiem sportistiem. Par Latvijas futbola klubu situāciju daudz sūdz, ka profesionālo darbību pat labam veikt nedrīkst ierobežojumu dēļ. Dīkstāves pabalstiem arī nekvalificējas, nekādas līdzdotācijas neseņem. Tikai divi no Latvijas virslīgas klubiem tiešām ir kvalificējušies dīkstāves pabalstam. Citi saņēmuši atteikumu. Šo atteikumu gan, kā mēs saprotam, ir pārsūdzējuši. Šobrīd gaida atbildi, bet kādi ir tie iemesli? Tur problēmas ar nodokļu nomaksu ir bijušas? Tātad, protams, ja mēs runājam par futbola klubiem, viņi ir nevalstiskās organizācijas bieži. Un viņi var kvalificēties dīkstāves pabalstam, ja ir bijusi saimnieciskā darbība. Ja? Daudz no viņiem ir dzīvojuši tieši no, tikai no dotācijām, un rezultātā šis saimnieciskās darbības kritums nav. Bet šeit es, protams, nebūtu liela speciālista tieši par futbola klubiem, bet es domāju, ka tieši futbola federācijai, kur būtu šajā brīdī nozīmīga loma, jo, cik es saprotu, tad viņi ir tie, kuriem tiek piešķirt arī starptautiskie līdzekļi atbalstīt mūsu futbolu. Un cik es zinu, tad arī dotācijas no valsts puses nav apstājušās, un sporta organizācijas turpina viņas saņemt. Ja es kļūdos, protams, gadars var izlabot, bet vakardien mēs tieši šo jautājumu apspriedām, ka valsts atbalsts sporta federācijām nav apturēts, viņš turpinās. Starp citu, kad ir atbildes gaidāms šiem te pārsūdzētajiem pārsūdzībām par dīkstāves atteikumu? Tātad, ja uzņēmumiem, es varu pateikt, ja ir vienīgais iemesls apgrozījuma kritums, tad ievēroju to, ka jau pagājušas ceturtdien ministru kabinets pieņēma grozījumus noteikumos, tad mēs pārskatīsim viņus tiklīdz viņi šodien viņi būs nopublicēti. Tātad viņi saņems pozitīvi. Visdrīzāk, ja būs šis kritums, būs pozitīva atbilde. Savukārt, ja kritērijs būs tas, ka nav nomaksāta nodokļa pat 200 eiro, un vai arī tas, ka nav bijis saimnieciskā darbība, tad visdrīzāk apstrīdēšanas lēmums arī nebūs pozitīvs. Paldies šajā rītā sakām Ievai Jaunzemei par sarunu valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektorei.